Re, viss ēters ir te! Dodoties uz Daugavpili pa autoceļu A6, kopš ziemas jārēķina vairāk laika ceļā. Sliktā seguma stāvokļa dēļ pa 4 joslu plato šosejas posmu apmēram 30 km garumā jāpārvietojas nepārsniedzot 70 km/h. Uzņēmumā Latvijas valsts ceļi skaidro, ka ierobežojumi ieviest īslaicīgi un to arī šī ceļa remonta plāni, taču ne tādi, kādus tos vēlētos pašvaldība. Bedra pie bedras. Šosejas tehniskais stāvoklis tik tiešām ir slikts. Latvijas valsts ceļi RTV skaidro, ka tiklīdz apstākļi ļaus, bedrītes tiks salāpītas. Protams, ņemot vērā šo slikto tehnisko stāvokli, arī tiek domāts par remontdarbiem uz šī ceļa un ir pat labam pasūtīts būvdarbu projekts, notiek projektēšana, kurai būtu jābeidzas nākamā gada beigās. Taču remontam vēl jāatrod finansējums. To varētu sākt veikt neātrāk kā no 2024. Gada. Par to, kas ir jāparedz šī ceļa remontā, viedoklis ir arī Augšdaugavas novada pašvaldībai, kas norāda uz šosejas malā esošā ciema iedzīvotāju vajadzībām. Mazajā Līksnes ciematā sabiedriskais transports iebrauc reti, tāpēc vietējie visai bieži izmanto autobusu, kurš piestāja Daugavpils Rīgas šosejas malā. Taču tad nākas saskarties ar grūtībām, kā šķērsot 4 joslu plato autoceļu, ja gājēju pārējas šeit nav. Jāšķērso zaļā zona, kura vasarā ir zaļa, ziemā ir pilna ar sniegu. Un jākāp pāri šiem vaļņiem, jo sniegs ir sastumts no abām pusēm, un tur nav vispār gājēju pārējais, kas ir, nu, manuprāt, dzīvībai bīstami, un tur bijušas arī avārijas, diemžēl, ar letāliem iznākumiem. Padomju laikos šeit plānoja, bet arī neuzbūvēja vieduktu. Tas palīdzētu atrisināt situāciju arī gājējiem, vērtē pašvaldībām. Cits variants būtu gājēju tilts vai vismaz apgaismota un regulējuma gājēju pārē. Iedzīvotāju vidū domas dalās. Uzzīmēt gāju pārē, man liekas, un ielikt kaut kādu regulējumu svetoforu, ka var pieņemt pogu un pārsvēt. Jo uz tā ceļa satiksme liela. Bečiem. Tas kavēs transporta kustību, traucēs autovadītājiem. Katrs ies podziņu spiedīs. Preši, kam tas ir vajadzīgs? Vēl viens variants, ko ceļinieki izskata, tas ir tunelis. Mēs esam pret šo variantu, jo tāds tunelis ir jau pretī Līksnes baznīcai. Un kā praksa pierāda, tad šo tuneļu eksploatācija ir apgrūtināta, jo tur nonāk gruntsūdeņi, tur nonāk lietusūdeņi un faktiski cilvēki šos tuneļus neizmanto. To, ka tunelis šobrīd nav gājējiem droši, apstiprina arī Latvijas valsts ceļi, taču savos plānos paredz ceļa remonta laikā to tomēr atjaunot. Savukārt, lai ierīkotu gājēju pārēju, ir jābūt 50 cilvēku plūsmai stundā. Tādi ir noteikumi. Līksnes ciemā dzīvo mazāk kā 200 cilvēki, līdz ar to skaidrs, ka šīs prasības tur neizpildās, līdz ar to tur nebūs izbūvēta gājēju pārēja, tur būs paredzēta vieta, kur cilvēki var šķērsot šo ceļu. Dabā tas izskatīsies kā pārtraukums ceļa barjerās un cietsegums zaļajā zonā. Vienlaikus, ja pašvaldības ieskatā nepieciešama kāda cita infrastruktūras būve, Latvijas valsts ceļa aicina vietvarai iesaistīties projektēšanā un būvēt pašiem. Augšdaugavas novadā uz to atbild ar bažām, ka tad valsts pārmetīs pašvaldībai neliederīgu līdzekļu tērēšanu. Dīnie Jemļanova, Māris Justs, Vidzemes televīzija.